Mīļie draugi, labrīt! Ir ļoti liels prieks šeit būt draudzes nometnē. Lutera draudzes nometne, nemainīga vērtība jau 24. Gadu. Es domāju, tie, kas biežāk esat piedalījušies šeit nometnēs, to novērtēt. Mans uzdevums ir apstāties pie šīs nometnes tēmas ēna, vairāk palūkojoties no bibliskā skata punkta, kā svētie raksti mums atklāja šo ļoti nozīmīgo tematu un rāda veidu, kā mums ar to darboties strādāt. Bet šī mana lekcija noslēgsies arī ar dažiem paskaidrojumu vārdiem, kas saistīsies ar individuālo darbu. Šai lekcijai sekos individuālais darbs, ko būs aicināts katrs no jums darīt atsevišķi, un pēc tam jūs pulcēsieties grupās, lai diskutētu par šo personisko pieredzi. Un tas nozīmē, ka lekcijas pirmajā daļā jūs apsteigās varbūt tāds materiālu ķīpa, no kuras jūs paņēmsit vienu lapu. Tas būs darba uzdevums, un tātad tā būs lapa, kuru lekcijas noslēgumā es arī pakomentēšu mazliet vairāk. Mācītājs Linards jau vakar ir iezīmējis dažus ļoti svarīgus principus saistībā ar ēnu. Tagad mums no rīta sēžot šeit saulē, mēs varam izdarīt tādas divas ļoti svarīgas slēdzienus. Pirmkārt, viss, kas nav saule, met ēnu. Un otrs slēdziens ir tas, ka nu, ēna ir ļoti svarīgs patvērums, vai ne? Ka tieši tādā intensīvā saulē jūs novērtējat, cik labi, ka var patvērties ēnā. Tā kā ēna, jau tīri praktiski paraugoties uz to, mums parāda tādus vairākus neviennozīmīgus aspektus. Bet kā jau mācītājs Linārs vakar pieminēja, šī tēma ēna un darbs ar to ir kāds ļoti izcili nozīmīgs nevienkāršs uzdevums, bez kura īstenībā nav iespējams nekad līdz galam saprast cilvēkam pašam sevi un nonākt pie dziļākas, līdzsvarotākas, patiesākas savas dzīves uztveres. To, ko nozīmē ēna, vakar jau jūs dzirdējāt un tika pieminēti vairāki uzskatām paskaidrojoši tēli, bet es mēģināšu paskaidrot vēlreiz to ar biblisku piemēru. Ja jūs atverat vaļā Bībeli, tad ziniet, kā skan pirmais teikums. Iesākumā Dievs radīja debesis un zemi. Un pēc tam viņš rada dienu un nakti, pirms tam vēl gaismu un tumsu. Un ir svarīgi pamanīt, Dievs nerada tikai debesis, vai ne? Nu, kā varētu likties divbīgiem cilvēkiem ļoti pašsaprotami, ne? Ir arī zeme. Cilvēka dzīvi vai visu mūsu esamību veido divas daļas. Debesis un zeme, diena un nakts, tumšais un gaišais, apzinātais un neapzinātais. Un dzīve ir šī diena un nakts. Jūs nevarat pasacīt, ka diena ir svarīga un nakts nav svarīga. Naktī ir vajadzīga diena un dienai nakts. Mūsu dzīve veido tas, ko mēs redzam, apzināmies, un tas, ko mēs ļoti bieži neapzināmies, kas ir mums tā kā tumšs un neredzams. Un es šeit pieminēšu daudz vārdu nakts un tumšais aspekts, un es gribētu, lai jūs mazliet pārdomātu šo tēlu tumšais vai nakts princips.
Jo bieži vien mums rodas tāda vienkāršota sajūta, ka viss, kas saistās ar vārdu tumšs vai melns, ir slikts, un viss, kas saistās ar vārdu gaišs un gaisma, ir labs. Bet ziniet, tumšs nav slikts. Tumšs ir vienkārši tas, ko tu kaut kādu iemeslu dēļ neredzi, nepamani, nesaproti. Un viss gaišs nav automātiski labs, vai ne? Tā kā es gribu, ka jūs, lai jūs pievērst uzmanību tam, ka mēs dažkārt varbūt sašaurinam šo jēdzienu lietošanu un vienkāršojam. No bet tātad dzīve ir abu daļu kopums. Nevis tikai diena, nevis tikai nakts, bet gan diena un nakts. To mums parāda Bībele, tas ir princips, kādā veidojas mūsu dzīve. Un, protams, ka mēs galvenokārt gribam sevi identificēt vai saistīt ar gaišo pusi, ar redzamo, starojošo, saprotamo, patīkamo. Un nevēlamies pamanīt vai redzēt vai kaut kā izstumjam ārā mums šķietami necienīgas, nesaprotamas vai neatļautas savas dzīves daļas. Taču, lai mēs varētu kļūt par viengabalainu cilvēku, ir nepieciešams, nu, lietojot vienā vārdā to apzīmējumu, nepieciešams būt patiesam. Un patiesums nozīmē redzēt sevī gan to, ko mēs gribam redzēt, gan to, ko mēs negribam redzēt. Gan to, ko mēs saprotam, gan to, ko mēs nesaprotam. Gan gaišo, gan tumšo. Uztvert abas esamības puses, tās pieņemt un mācīties tās savienot. Šo procesu, kas norit dzīves garumā, un kurā mēs kļūstam aizvien vienotāki un viengabalaināki. Lielais domātājs Kārls Gustavs Jungs sauc par individuāciju. Ja pavisam īsi mēs atgādinam to, par ko tika runāts jau vakar, Jungs ar ēnu saprot tās personības iezīmes, kuras es nekādā gadījumā nedrīkstu rādīt pasaulē un kuras neviens nedrīkst redzēt. Nu, jūs zinat, katram, es pieņemu katram, kurš kaut nedaudz patiesi ir sevi ieskatījies, ir pazīstami sevi tādi apgabali vai tādas īpašības vai tādas kvalitātes, par kurām mēs parasti domājam, ja kāds to zinātu, tad neviens ar mani vairs nedraudzētos, nesatiktos, vispār ietu garām. Ja kāds to zinātu, ja kāds zinātu, ka tas ir manī, vai ka es par to domāju vai nodarbojos, tas man ir jāslēpī, jo ja tas nāktu gaismā, tad ar mani ir cauri. Tā ir pazīstama sajūta, vai ne? Katram cilvēkam noteiktos apstākļos tā atklājas. Nu, tad mēs to dzenam projām, tiš prom, un tad atkal kādu laiku varam padzīvot šķietam mierīgi. Nu, tā tad viss, ko mēs uzskatām par mulsinošu un nērtu sevī, saistās ar mūsu ēnu. Un bieži vien tas saistās ar visu to, par ko mēs sakam, kas es negribētu būt. Ir viena daļa mūsu tā pašu veidotā patība, ko Jungs sauc par personu, kas es gribētu būt, mana parādes izkārtne. Kādam man vajadzētu būt cilvēkam, lai visi mani mīlētu, lai es visiem patiktu, lai visiem es būtu nepieciešams. Un tad ir kāda otra puse, kas man ir jāslēpī un jāizstumī, jo tad es varētu zaudēt visu, kas man ir. Jungs kādā no saviem darbiem skaisti saka, katru vajā viņa ēnas. Un jo mazāk indivīds tās apzinās, jo melnākas un nomācošākas tās kļūst. Tam, kurš apzinās, piemēram, savu mazvērtību, vienmēr ir iespējams to koriģēt. Taču, ja jūs kaut ko izstumiet un izolējat no apziņas, to vairs nav iespējams koriģēt. Un tad rodas risks, ka kādā mirklī apspiestais materiāls negaidīti ielaužas jūsu dzīvē. Katrā ziņā ēna veido neapzinātu traucējumu, kas parasti nolēmi neveiksmei vislabākos nodomus.
tik tālu jungs. Tas ļoti labs īstenībā formulējums. Ir kaut kas, ko mēs apspiežam un kas pašā nepiemērotākajā brīdī ielaužas mūsu dzīvē un torpedē visus mūsu pašus labākos nodomus. Citiem vārdiem, ja es nemaz nestrādāju ar šo savu ēnas aspektu, tas neizšķīstu, nepazūd. Tas nepasaka man, nu tad es iešu, vai ne? Tas paliek un tas gaida brīdi, kad tas varētu parādīties mūsu dzīvē. Un parasti tas notiek tajos brīžos, kad mēs negribētu, lai tas aspekts parāda sevi. Nu tāpēc darbs ar ēnu ir viena no pašām galvenajām dzīves tēmām. Pirmajā dzīves daļā mēs ļoti daudz ko stumjam ārā. Tā vienkārši runājot, visa, ko es netieku galā, vai viss, kas man biedē, es vienkārši to stumju kaut kur projām. Otrajā dzīves daļā vajadzētu uzdrīkstēties to sākt pieņemt atpakaļ un iekļaut savā dzīvē. Un ir jāpatur vairāk, ka ēnas mūsu dzīvē ne tikai rada daudz šķēršļu, bet tajās tiek iesprostots liels dzīves spēks, kuru mēs nekad neizmantojam. Un līdz ar to ir kaut kas, kas varētu piedalīties mūsu dzīves veidošanā, attīstīšanā, bet kas vienmēr tiek izmantots neatbilstoši. Nu, ja man ir tur tādā tēlēni izsakoties kaut kāds pagrabs, kur es turu ieslēgtas visas nevēlamās lietas savā dzīvē, tad jo vairāk tur ir tie cietumnieki, saprotiet, jo vairāk cietumsargu ir nepieciešams. Nu, nopietna lieta, ja jums ir liels cietums, tad jūs vairs nevarat iztikt ar vienu cietumsargu, vai ne? Jums varbūt vajadzīgi 500 cietumsargi. Jo vairāk tev ir jāslēpī, jo vairāk tava enerģija nodarbojas ar to, lai pasargātu, lai tur nelaistu ārā šīs lietas. Un principā tā enerģija nepiedalās tavas dzīves veidošanā. Nu, tātad līdzsvarotā cilvēka dzīves izaugsmas procesā ir jāmācās pieņemt, ka katra cilvēka dzīve veido gan tumšie, gan gaišie aspekti. Un tāpēc sastapšanās ar ēnu ir visas dzīves lielā tēma. Ja mēs atveramies šīm izaicinošajam darbam, mūsos veidojas smalkāka mūsu dzīves uztvere un gluži vienkārši, kā kādā vietā to saka Richards Rohrs, ēnas atzīšana padara veselīgāku katra cilvēka dzīvi. Tāpēc tas ir stāsts par to, kā mēs varētu veselīgāk, patiesāk un labāk šajā pasaulē justies. Un tas ir vienmēr tas paradoks, vai ne? Līdzīgi kā krusts ved uz augšām celšanos, tas paradoks arī šeit nodarbošanās ar sāpīgām un nepatīkamām tēmām dara tavu dzīvi veselīgāku, gaišāku un līdzsvarotāku. Vienmēr tā. Bēgšana no tām principā tavu dzīvi dara aizvien slimāku. Bet pirms mēs ejam tālāk, man kaut kā likās, ka pie šīs tēmas vajadzētu apstāties pie viena tāda neliela ekskursa, ka mēs vēl gribētu veltīt dažas minūtes laika, jo esmu sastapies, ka bieži vien cilvēki uzdod par šo jomu jautājumus. Un proti, tad, kad mēs baznīcas vidē nereti runājam par kādām psiholoģiskām atziņām, psiholoģijas zinātnes atziņām. Ļoti bieži cilvēki jautā, kādā veidā teoloģija var nonākt mijiedarbībā ar psiholoģiju. Vai tās ir divas dažādas lietas? Daudziem cilvēkiem liekas, tās ir pilnīgi nesavienojamas lietas, jo tu esi īsti ticīgs cilvēks, uz psiholoģiju neskaties. Tas ir kaut pilnīgi cits un ej pie mācītāja pēc teoloģiskiem padomiem. Jeb, ja tu ej pie psihologa, tad neej pie melnsvārčiem, ja viņi tev tur neko labu nevarēs pasacīt. Un kādreiz mēs arī sastopamies varbūt ar tāda veida pārstāvjiem gan, nezinu, baznīcas vai teoloģijas jomā vai psiholoģijas jomā, ja kāds cilvēks jautātu, ko man labāk darīt, vai man vajadzētu aiziet
pie mācītāja, lai saņemtu teoloģisku padomu? Vai varbūt labāk aiziet pie psihologa, lai saņemtu psiholoģisku padomu? Tad nereti būs garīdznieki, kuri teiks, protams, ka tu nedrīkst iet pie psihologa. Protams, psihologs neko nevar saprast par Dievu un cilvēku dvēseli, un viņš ir salasījies kaut kādu Freidu, un viņš ir visticamāk bez Dievas. Un tas var tev tikai kaitēt. Vai varbūt dažreiz cilvēkam aizejot pie kāda psihologa un jautājot, vai vajadzētu aiziet varbūt arī pie mācītāja, viņš sacīt, nu neiet labāk pie tiem mācītājiem. Jūs taču zinat, viņi ir visādi arheiski domājoši, aprobežot tumsoņus, kuriem trūkst mūsdienīgas izpratnes par dvēseles smalkajiem psiholoģiskajiem mehānismiem. Es šī iemesla dēļ pieminu šo tēmu, jo vēl joprojām, diemžēl, starp teoloģiju un psiholoģiju pastāv ļoti daudzi vēsturiski un emocionāli radīti šķēršļi. Un tomēr es uzdrošinos teikt, ka abām disciplīnām vajadzētu būt ļoti ciešā sadarbībā, un tās varētu ļoti daudz viena no otras mācīties. Un tikai tad tās var pilnā mērā labi palīdzēt cilvēkam, ja tās nenovelk savā starpā pārāk cietas robežas. Ir droši vien svarīgi pieminēt dažus vārdus par to, kā psiholoģijas zinātne radās. Redzat, psiholoģijas zinātnes viens no iemesliem, kāpēc tā radās, bija principā tas, ka teoloģija 19. Gadsimtā bija kļuvusi ļoti, ļoti vienpusīga. Un patiesībā slikta teoloģija bieži vien nevis cenšas cilvēkam palīdzēt atrast viengabalainību, vienotību, ko, manuprāt, nozīmē vārds pestīšana, bet nereti daļu no cilvēka viņa nesaprotamo izstumto bezapziņas daļu pasludina par bīstamu teritoriju. Tad paliec tajā daļā, kuru mēs redzam un saprotam, un nei tur kaut kādos nesaprotamos dziļumos. Un šajā nozīmē daudzi mūsdienu teologi runā par veselīgu un slimu reliģiju. Ja tu meklē palīdzību pie slimas teoloģijas, tā nereti tev vēl var padarīt vēl slimāku. Un, jo līdz ar to var rasties tāda bīstama situācija, kad cilvēks, ja cilvēks noraida šo savas ēnas daļu, šo problemātisko daļu vai bezapziņas daļu, dažādus apzīmējumus mēs varētu šeit lietot, cilvēks visa mūža garumā tad noraida tieši to patības daļu, kurā ir rodama dziedināšana. Ir kādi dziļumi, kuros ir manas problēmas, bet tur ir arī dziedināšana. Un ja tu noraidi šos dziļumus, tad principā tu paliec iesaldēts ar savām problēmām. Tu vari nonākt strupceļā apzināti noraidot to vienīgo kanālu, caur kuru varētu atrast risinājumu. Un tas ir tāds īstenībā neapskaužams stāvoklis. Tu paliec ieslodzīts kopā ar savām slimībām, savas patības nepilnīgajā daļā un noliec dziedināšanu savotu. Un tāpēc patiesībā, lai labotu šīs vienpusīgās teoloģijas problēmas, 19. Gadsimtā radās psiholoģijas zinātne. Jūs zinat, ka Bībelē jūs varat lasīt par to, ka Dievs nereti ar ārēju spēku palīdzību koriģēja savas izredzētās tautas ceļus. Piemēram, nereti kaut kādi babiloniešu ķēniņi, kuriem nav nekādas saistības ar patieso ticību, ir tie, kas faktiski aizved tautu atpakaļ pie viņa ticības. Un mēs varam sacīt, reizēm Dievs koriģē pasauli ar baznīcu, un reizēm baznīcu koriģē ar pasauli. Un faktiski psiholoģijas zinātne bija tā, kas ir palīdzējusi, es domāju, pašai teoloģijai nonākt atpakaļ pie dažām lietām, kuras vienmēr ir bijušas pazīstamas jaunā skatījumā, jaunā izpratnē, ar jaunu plašumu. Un patiesībā psiholoģija ir ļoti, ļoti teoloģijai palīdzējusi. Un jāsaprot to, ka tikai no, teiksim, savā ziņā reliģijas brīva autonoma zinātne varēja sākt labot sliktas teoloģijas kļūdas. Ko es ar to domāju? Slikta teoloģija faktiski nemitīgi producē bailes. No tā baidies, no tā baidies, no tā baidies.
Jēzus saka, uzticies, tici, dzīvo ticībā. Jā, šī pasaule ir sarežģīta, bet mācīsies ar ticību tajā dzīvot. Slikta teoloģija saka, nē, visu apkārt ir bailes. Ne, tev ir jābaidās no visa, pat pašam no sevis. Tad principā nepaliek vairs nevienas vietas, kur tu vari patvērties. Un īstenībā man šķiet ir jābūt ļoti vājām teoloģijas vēstures zināšanām un jābūt ļoti aklam un paštaisnam cilvēkam, lai mēs noliektu to uzskatāmo atziņu, ka psiholoģija tiešām bieži ir labojusi sliktas teoloģijas radītas kļūdas. Un teoloģijai, protams, ir bijis grūti šo kamolu norīt. Tas ir bijis, tā ir bijis ļoti ērta pozīcija mums mācītājiem, sakot, ka katrs, kas kritizē teoloģiju, kritizē Dievu. Saprotiet, katrs, kas runā pretī man, tāpēc, ka es esmu mācītājs, tas ir īstenībā arī nostājis pretī Dievam. Taču, nu, tā gluži nav, vai ne? Nereti patiešām ir jāatnāk kādam, kas nemaz nav saistīts ar reliģiju. Nekādā veidā, lai atklātu cilvēkiem viņu otro dziedinošo apziņas pusi, lai parādītu to, ko cilvēki negrib redzēt. Taču šī godīgā paškritika nebūt nenozīmē, ka visa teoloģija un pastorālā padomdošana vienmēr ir bijusi slikta un nederīga. Psiholoģija, kas cilvēku uztver pārlieku vienkārši, plakani, un pilnībā noraida garīgo dimensiju, riskē nonākt tieši tādā pašā slazdā un no dziedinātājas kļūt par slimību izraisītāju. Nereti arī teoloģijai ir bijis jālabo sliktas psiholoģijas radītas kļūdas. Bet man šķiet, ka ir pienācis laiks gudrai un savstarpēji papildinošai teoloģijas un psiholoģijas sadarbībai, ka teologi nekauns mācīties no psiholoģijas atziņām un psihologi mācās nopietni uztvert cilvēku garīgo izcelsmi un mistisko pieredzi. Citiem vārdiem, cilvēks ir daudz, daudz plašāks, nekā viena disciplīna to varētu aptvert. Un mūsdienu integrālā pieeja saka, ir vajadzīgas daudzas disciplīnas, visas disciplīnas. Un tās ir jāsaliek kopā, lai mēs daudz maz godīgi redzētu vai varētu aptvert to ļoti sarežģīto parādību, kas ir cilvēks. Šai sakarā franciskānis Richards Rohrs raksta, ka kristiešiem tiktu izdarīts liels pakalpojums, ja viņi iemācītos atšķirt ēnu no grēka. Grēks un ēna nav viens un tas pats. Mēs esam tikuši aicināti izvairīties no grēka, un daudzi no mums ir sākuši izvairīties no satikšanās ar savu ēnu. Un ziniet, kas tad notiek? Tad mēs principā grēkojam vēl vairāk. Jo arī turpmāk neapzināmies savu problēmu izcelsmi. Ēna rāda to apgabalu, kur rodas mūsu grēki. Mēs kaut ko neredzam, un tāpēc mēs daram tā un tā. Mēs kaut ko izslēdzam, un tāpēc mēs rīkojamies savādi. Ja mēs nelūkojamies uz grēka avotu, uz šo ēnas darbību, tad principā, un ja mēs to izslēdzam ārā, tad principā mēs tikai grēkojam un grēkojam mēs vien vairāk un vairāk. Šo te atšķirību starp ēnu un grēku ir ārkārtīgi svarīgi mūs pamanīt. Šo iepriekš minēto spilgti ilustrē Bībeles tēli. Bībelē ir ļoti spēcīgs metafors šai ziņā. Vēstot, ka cilvēka grēkā krišanas tiešās sekas ir sliepšanās ēdenes dārzā, kad cilvēks krīt grēkā, jeb nepaklausa Dievam, ja tā varētu sacīt. Mēs lasām, tas ir aprakstīts pirmā Mozes grāmatā, Dievs sauca cilvēkam un teica viņam, kur tu esi? Un tas sacīja, es dzirdēju dārzā tavu balsi un nobijos, jo es esmu kails un es paslēpos. Un pievirsiet uzmanību secībai pēc grēkā krišanas. Tu neesi paklausījis un tu ieruga, es nepaklausīju. Es ne tā izdarīju. Es esmu kails. Es esmu briesmīgs. Un tā vietā, lai es risinātu savu kļūdaino rīcību, es saku, man ir jāpaslēpjas. Nezinu, jāpaslēpjas no sevis. Kaut kas jāpieliek sev priekšā, lai es neredzētu to.
Jānoslēpjas no citiem cilvēkiem, lai citi cilvēki to neredz. Jānoslēpjas no Dieva, lai Dievs neredz. Tā secība ir vispirms kauns, slēpšanās, tad seko meli un projekcijas, jeb problēmas pārbīdīšana uz citu mugurām. Un cilvēks teica, Dievs saka, ko tu esi darījis? Un kāpēc tu ēdi baudī augli no tā koka, ko es teicu, tu nedrīksti darīt? Tātad tā vietā, lai Ādams teiktu, no jā, es kļūdījos, Dievs, piedod lūdzu. Jā, nu es redzu, neizdarīju tā, kā vajag. Ādams rīkojas savādāk, un te mēs redzam, kā veidojas šī ēna. Ādams nesaka, nu, es biju vainīgs, viņš saka, nē, tā sieviete, Dievs, nu tā saprotiet, ko tu man iedevi, ja? Tu man viņu iedevi. Viņa man iedeva to ābolu, saprotiet? Tad tur no pirmās personas, es pārbīdu to vainu uz tu, uz otro personu. Un Dievs saka, Ievai, un klausies, un kāpēc tu ņēmi? Ievai saka, nē, bet man čūska to iedeva, man viņa teica, ka to vajag ņemt, vai ne? Un jūs redzat, tas ir tas klasiskais modelis no pirmās personas es pārbīdu to problēmu uz otro personu, tu, un tad pārbīdu tālāk uz trešo personu, viņš, viņi, citi. Nevis es uzņemos problēmu, nevis es risinu šo problēmu, bet es pasaku, nē, citi cilvēki, saprotiet, tie man tur tā, es kā lai es dzīvoju starp šitādiem brismīgiem cilvēkiem kaut kādu patiesu dzīvi, un vispār pasauli Dievs, ko tu esi radījis, ir tik štruntīga. Ka principā viņā nemaz nav iespējams nodzīvot savādāk. Īstenībā tad tu uzņemies arī visu atbildību pa visām lietām, ja? Un mums te nav daudz jālauz galvu. Es atvainojos mazliet par šo kariķēšanu, bet stingri ņemot, tas ir tas, ko mēs sadzirdam Ādama vārdos un Ievas vārdos. No pirmās personas es, uz otro personu tu, un tad tālāk uz trešo personu viņi, mēs atsvešinam savu problēmu. Ēna ir mūsu patības atsvešinātā problēma. Tā bija mana problēma. Bet ziniet ko? Tagad tā vairs nav mana problēma. Tagad tā ir tava problēma. Nu nē, vai ziniet, visas pasaules problēma, vai Dieva problēma. Bet tā vairs nav mana problēma. Es to atsvešinu, pagriežu kaut kur projām, un tā varētu mani vairs nenodarbināt. Bet nu nē, tā mani turpinās nodarbināt, jo man ar to tomēr kaut kas būtu jādara. Līdzās šīm interesantajām Bībeles rindām varbūt būtu vietā neliels, bet nozīmīgs ekskurss, kas citā aspektā atklāja ēnas veidošanās un atpakaļ atgriešanas procesu. Pārsteidzošs ir pirmais izteikums, ko tad Dievs dara pēc tam, kad viņš ir konstatējis Ādama un Ievas grēkā krišanu, jeb nepaklausīšanu. Mēs lasam, Dievs darināja cilvēkam un viņa sievai ādas ģērbu un ietērpa viņus. Tātad par Dievu Bībeles sākumā ir pasacītas stingri ņemot divas lietas. Pirmkārt, viņš visu rada, un tad, kad cilvēks nonāk sarežģītā situācijā, viņš uzšuja cilvēkam gādīgi drēbes, palīdzot cilvēkam atbrīvoties no kauna. Kauns ir atsvešinātības zīme, bet drēbes ir Dieva dāvātā atgriešanās iespēja. Dievs tavu kaunu apsedz. Tātad, ja piepeši ir kaut kas parādījies manī kā acīm redzama problēma, labi, mēs apģērbjam šo problēmu, ļaujam tev atgriezties pie citiem cilvēkiem un ļaujam tev pakāpeniski ar to strādāt, ja tā var sacīt. Mēs nespējam izturēt tiešu konfrontāciju ar sava grēka un kļūda skailumu, bet Dievs izlīdzina šo konfliktu, apģērbdams pirmos cilvēkus. Tātad Dieva mātišķums, šī mātišķā šīs rūpes palīdz savas problēmas apjaust un izprast pakāpeniski. Labāk uzvilkt drēbes, atkal nākt pie sevis un satikties, nekā visu mūžu slēpties. Citiem vārdiem jūs saprotat, ko nozīmē šis drēbju tēls. Labs garīgums cilvēkam ļauj iepazīties pašam ar sevi pakāpeniski. Tas nenoplēš tev drēbes nost, bet tas ļauj tev tā pakāpeniski iepazīties pašam ar sevi. Un drēbes nozīmē Dieva dāvāto pakāpeniskumu principu.
Tās palīdz pārvarēt kaunu, mācoties pieņemt sevi un otru. Drebes nav kaut kas slikts, tas ir kā tāds tilts, kā palīga līdzeklis. Tikai pakāpeniski tu vari nonākt pats pie sevis un pie citiem cilvēkiem. Mēs nevaram izturēt vienā porcijā pārāk daudz patiesības par sevi. Varbūt kādam no jums ir iznākusi tāda pieredze, ka tu sastopies vienā mirklī ar pārāk daudz materiālu sevī. Nu, tas ir gandrīz iznīcinoši, tas ir sarežģīti. Tāpēc garīgajā dzīvē mēs tā pakāpeniski mācāmies iepazīties ar sevi. Nu, līdzīgi tāpat, jūs saprotat, mēs nekad mūžā nenodibinātu nevienas attiecības. Iedomājieties, ja mēs atnākam uz pirmo randiņu. Un brīnumainā kārtā uzreiz tam otram cilvēkam ir pilnīgi viss par mani zināms. Un man pilnīgi viss par viņu zināms. Nu, vai ne, nekad, vai ne, nebūtu turpinājums šim randiņam. Bet, paldies Dievam, mēs nezinām visu cits par citu, saprotiet? Un tas cilvēks, kas atnāk uz randiņu ar mani, arī nezina visu par mani, saprotiet? Mēs tā pakāpeniski iepazīstamies, un sākumā mēs skatāmies, cik foršas tās īpašības visas ir vienkārši eņģeles, vai ne? Es visu laiku meklēju, un te beidzot, tā ir tā meitene, vai ne? Vai tas ir tas zēns? Un tad pakāpeniski, tā kā tad, kad mēs esam pārvarējuši to bāzisko bezdibeni, kas dažkārt ir starp cilvēkiem, mēs mācamies pieņemt sevi, otru, un lai mēs veidotu attiecības, lietojot šo tēlu, cilvēkiem vispirms ir jāsatiekas apģērbtiem. Tomēr mīlestības ceļā, gan burtiski, gan pārnestā nozīmē, drēbes gabalu pēc gabalam ir jānovelk. Vai ne? Un jūs zināt, ka tieši tādā veidā notiek šī iepazīšanās, tas, ka mēs varam cits citā uzrīkstēties, redzēt vairāk un arī sevī vairāk. Tāpēc tas darbs ir ļoti pakāpenisks. Parasti, kā jau droši vien vakar Linards pieminēja, personiskā ēna, viss tas problemātiskais mūsos tiek noliekta, atsvešināta vai projicēta, pārnesta uz citām personām un objektiem, nevis uz sevi pašu. Proti, tad, kad mēs to problēmu aizspēlējam tālāk prom, mēs jau to turpinam sevī just. Nu, piemēram, ja tu kaut ko negribi sevī pieņemt, nu, piemēram, dusmas, vai ne? Es esmu kristīgs cilvēks, saprotiet, un es nedrīkst dusmoties, un es arī nekad nedusmojos. Bet, protams, es dusmojos laiku pa laikam. Bet tajos brīžos, ja es esmu pieņēmis, ka principā es nekad nedusmojos. Ja tajā brīdī, kad es tiešām dusmojos, man tā sajūta ir tāda, nu, es jau nedusmojos skaidrs, bet es jūtu dusmas. Jūs dusmojaties. Pasauli dusmojas. Kāpēc man jādzīvo tādā štruntīgā, dusmīgā pasaulē? Saprotiet, cik nenormāli es ienāku te jūsu vidū un jūs tik dusmīgi visi skatāties uz manis. Tā ir klasiskā pārnešana vai projekcija, kur es savu problēmu uzlieku uz citu cilvēku mugurām un tagad sāku apspriest jūs un nevis risinu problēmu, kāpēc es dusmojos. Bet es sāku risināt, kā mums tagad tikt galā ar tām jūsu nesavaldītajām dusmām. Un kā mēs tagad tur strādāsim ar jums? Savas ēnas mēs parasti apkarojam ārpusē. Un tas klasiskais piemērs, ar kuru es domāju, visi jūs esat sastapušies, nu sevišķi tie, kuriem ir bijuši vai ir mazi bērni, jūs to zināsat. Nu, iedomājieties, jūs aizējat savā darbistabā un tur uz galda vienā vietā stāv šķēris. Nav tās šķēris, vai ne? Jūs zināt, ko jūs darat? Kurš muļķis ir paņēmis man šķēris, vai ne? Tā ir pirmā lieta. Nu, ne jau es, vai ne? Un dažreiz 5 minūtes vēlāk tu redzi, es pats esmu bijis tas muļķis, kas esmu paņēmis šķēris. Nolicis tālāk uz plaukta malas, vai ne? Bet nes kāpēc, jūs zināt, pirmajā brīdī, kad tu neredzi šķēris vietā, protams, kāds cits ir paņēmis, vai ne? Tā ir klasiskais projekcijas mehānisms. Ļoti reti cilvēks pienāks un teiks, kur es esmu nolicis tās šķēris? Nē, es vienmēr šķēris lieku tajā vietā, vai ne? Nē, bet es arī kādreiz kaut ko izdēju nepareizi. Redziet, un tas ir tas, tādā veidā notiek šī projekcija, kā mēs patiesībā savas problēmas aiznesam, pārnesam tālāk, un kā Kens Ilbers saka, mēs kļūstam
tādā veidā nepatiesi pret citiem. Jo ziniet, ko tas nozīmē, ja es to nekad neieraugu šīs problēmas? Es visu mūžu, Vilbers saka, sodu citus cilvēkus par to, ko nedaru es pats. Ja domājieties, tā tas notiek. Tik daudz cilvēku dzīvēs. Es visu mūžu sodu citus tieši par to, ko nedaru es pats. Tas ir viens no galvenajiem iemesliem, kāpēc mums vajag ar šīm ēnām strādāt, jo principā, ja konsekventi cilvēks neko nedara ar savām problēmām, nu principā tādu cilvēku nevar dzīvot. Neviens. Principā attiecības nav iespējams. Ja ir tā, ka es konsekventi negribu redzēt lietas, kuras man sevī būtu jāredz, nu tad jūs saprotat, tad es esmu briesmīgs cilvēks. Un ja es visu laiku sodu apkārtējos cilvēkus par to, ko es pats neizdaru, vai ne? Nu, nav iespējams atrast tādu cilvēku, kurš varētu ar mani kaut ilgāku brīdi pavadīt kādu laiku. Nu, tātad mēs piedēvējam savas īpašības citiem cilvēkiem, tikpat lielā mērā kādā zaudējam to apzināšanos sevī. Mēs uzvaļam atbildību citiem par to, ko mēs daram paši, un tiesājam šīs problēmas uz citu mugurām. Šī enerģija mums turpina piederēt, taču tagad tā savots šķietam ir ārpus mums. Nu, tātad, ja manī ir kaut kāda problēma, un es negribu atzīt, tā nav manī problēma, man nav šīs problēmas. Jūsos ir tā problēma. Tad, ko tas nozīmē? Es atsvešinu ne jau tikai šo problēmu, bet arī daļu enerģijas no sevis. Tā man vairs apzināti nepieder. Un es palieku tā kā pats mazāks, un apkārtējā pasaule paliek lielāka. Un tā kā es nekur tālu nevaru aizbēgt no šīm problēmām, bet es esmu uzlicis tās uz citu cilvēku vai pasaules mugurām, tad šīs problēmas tā kā atgriežas pie manis no ārpuses. Un es piepildu savu pasauli ar briesmīgiem tēliem. Jo saprotiet, mani vajā manis paša ēna. Ja jūs ieskatāties tā izdales materiālā, kas ir jūsu rokās, tur ir tāds labs fotoattēls, maziņš cilvēciņš, bet noteikti tā leņķī, ja šis cilvēciņš nostājas pret gaismu, jūs redzat, kāda ēna ir, vai ne? Ja tas mazais cilvēciņš atskatītos, viņš reāli nobītos no tā, kas viņu vajā. Bet principā tu pats met savu ēnu, bet ja tu to noliedz, tad tu to ēnu padari par kaut kādiem murgainiem, biedējošiem tēliem, kuri te uzbrūk no ārpuses. Un tava dzīve kļūst tāda baiļu pilna. Bet, principā, tur nav stāsts par ārpusi. Saprotiet, kas ir tā svarīgā lieta? Bet stāsts par tavu nesaprasto iekšpusi. Lielākā daļa problēmu nav problēmas ārpusē, kā ļoti ērti labprāt gribētos domāt. Lielākā daļa problēmu izcelsme ir iekšpusē, nesaprastā, neapstrādātā iekšpusē. Un tā kā man tur iekšpusē ir nekārtība, tad arī man tā es varu to ārpusi kārtot un veidot vai iztēloties, kā es to gribu. Tāpēc ļoti kaismīga cīņa ar šīs pasaules problēmām vai dēmoniem bieži var būt nemanāma cīņa pašam ar savu ēnu. Un tāpēc, Linards jau, es domāju, to vakar pieminēja, ir ļoti svarīgi pievērst uzmanību jebkurai pārspīlētai reakcijai pārspīlētiem noliegumiem sevī. Proti, vienmēr, kad jūs kaut kas sarūktina, vai jūs reaģējat pārspīlēt emocionāli, nesamērīgi, vienmēr tur izpaužas jūsu ēna. Proti, mēs jau varam reaģēt uz daudzām lietām, nu, nekārtībām un tam līdzīgi. Tas nenozīmē to, ka mēs to nedrīkstam darīt. Bet jūs zinat, kam es pievēršu jūsu uzmanību? Ja jūs reaģējat uz kādu lietu nesamērīgi, nu, proti, ja pazudušas šķēres, es sagrauju māju, vai ne beigās? Saprotiet, nu, lai nav tādas mājas, kurā zūd regulāri šķēres. Tad saprotiet, tas rezultāts beigās ir tāds, ka tas norāda uz to, ka stāsts ir par tevi. Visur tur, kur tu sajūti, kāpēc es tik nesamērīgi cepjos par kaut ko? Kāpēc tik nesamērīgi es reaģēju? Ziniet, pasaulē ir simtiem problēmu veidu. Vai ir viena problēma, uz ko es reaģēju vienmēr baigi, ja? Nu tā, ka es to ieraugu, tad uzreiz es tur rapjos pa kaut kādu klinsienu uz augšu. Kāpēc? Visticamāk tāpēc, ka tas ir saistīts ar tavu pašu biogrāfiju. Visticamāk tāpēc, ka tu to jūti pats sevī.
Mēs mazliet vēlāk atgriezīsimies pie tā skaistā Jēzus tēla par baļķi un skabargu. Redzi, ka tu neredzi baļķi savā acī, bet skabargu otrā acī. Bet ziniet, šajā kontekstā, uz ko šis tēls norāda? Kāpēc es redzu, ja man ir baļķis acīs, tik labi redzu skabarga citā acī? Tāpēc, ka man tas kokmateriāls manā acī liek visur redzēt, kur vien ir kaut bišķiņ kokmateriāls, saprotiet? Un ja tur ir kaut vai mazākā skaidiņa, es to ieraugu. Tāpēc, ka man ir baļķis, visur es redzēšu, es, lai kur jūs mani palaistu, es ieraudzīšu momentā, kur ir kokmateriāls, saprotiet? Par to ir stāsts. Tu sajūti pašu sīkāko, niecīgāko lietu no tā, ko tu kā globālu lielu lietu neatrisini sevi. Bet atkal, redzēt, šajās nesamērīgajās rīcībās, tad tas ir tas no zem virsraksta, kā mēs strādājam ar sevi. Vai mēs pamanām kaut kādas neparastas lietas sevī, savas neparastās uzvedības, savus neparastos, es atvainojos mazliet atkapšos, jo saule nonāk virsū, man vajag ēnu, saprotiet, lai runātu par ēnu. Jā, tajā brīdī, kad jūs vienmēr satiekaties ar šīm nesamērīgajām reakcijām paši sevī, tad mācieties tās novērtēt un pieņemt kā labu darba uzdevumu, ka mēs mācamies strādāt ar sevi, mācamies pievērst uzmanību procesiem sevī. Jo ziniet, kas izpaužas šajās mūsu jocīgajās vai neadekvātajās rīcībās, tur izpaužas mūsu noliektie aspekti, tas, ko mēs neredzam. Savu šīm rīcībām, nu tā burtiski mūsu ēna saka, ej, pamani mani, ej, es te esmu, es arī te esmu, tu neesi man ievērojis, tu zini, tev ir milzīgi neatrisināta problēma, ieskaties manī, un tad tā ēna neskaitāmas reizes par sevi atgādien, iekams, nu mēs varbūt esam gatavi to pieņemt, tajā ieklausīties, to saprast. Tas ir iemesls, kāpēc Jungs izskaidrošanos ar savām ēnām un to integrāciju vai iekļaušanu viengabalainā personībā uzskata par cilvēku nobriešanas procesu galveno uzdevumu. Bet atkal dažus tādus uzskatāmus tēlus par to, kādā veidā manis paša ēna izpaužas un kā es to varu satikt, jo tas ir nozīmīgs jautājums. Es runāju par šo tēmu, ne tikai tā iemesla dēļ, ka tā ir viena no tēmām, par ko tur mācītājiem būtu jārunā, bet arī ļoti personiski, jo līdz zināmam brīdim arī man likās, ticiet man, ka nu ēna, ne, nu es esmu visu apstrādājis, ko vajag. Viss ir apmēram skaidrs. Nu, varu risināt jūsu ēnas, vai ne? Līdz kamēr bija daži notikumi, kur es ļoti, ļoti sāpīgi konfrontējos ar savu ēnu un konstatēju, cik meisterīgi es esmu spējis noslēpt sev lietas, kuras man vajag redzēt sevi. Un tas ir tāds reāls šoks. Nu tā kā cilvēks vienā dzīves daļā ir ēnas noliekšanas meisters. Visaugstākā kapacitāte, vai nekā mēs spējam noliekt lietas, nepamanīt. Tāpēc, aizteizoties mazliet priekšā, arī ir vērts pievērst uzmanību tiem jūsu dzīves aspektiem, par kuriem jums liekas, nu, ar to gan man viss ir kārtībā, ne? Ka jūs skatāties uz dzīvi, jūs domājat, nu, tur bišķiņ kaut kas nav, jā, nu, tur nav, nu, tur mierīgi eju pāri, jā, tur kaut kas nav, nu, tur arī viss ir kārtībā. Lielākās problēmas slēpjas tieši tajās dzīves daļās, par ko jums liekas, nu, tur ir viss kārtībā. Un tajās, kur jūs redzat, nu, tur kaut kas nav, tajās, ticiet, man ir daudz lielāka kārtība. Tās ir vienmēr tāda ļoti biedējoša sajūta, ja cilvēks paskatās uz kādu jomu un saka, nu perfeto, vai ne, labāk nevar būt. Tur noteikti ir kaut kas paslēpts un pie tā ir vērts mazliet pastrādāt. Bet, nu, mēs mēģināsim atkal dažus piemērus minēt, kas labāk mums palīdz tā kā konfrontēties, satikties ar savu ēnu un redzēt, kā notiek šis darbs. Proti, mītos, folklorā, reliģiskos tekstos, sapņos. Ēnas arhetips visbiežāk parādās kā svešinieks, ienaidnieks vai sāncens. Bieži vien ēnas aspekts var parādīties kā biedējošs, apdraudošs vai neusticību izraisošs tēls. Nu, piemēram, dažkārt ir kaut kādi sapņu veidi, kuri mēdz atkārtoties.
Un kādreiz cilvēki saka, ka ļoti bieži tu redzi kaut kas tev biedējoši ļauns uzbrūk, un tu cīnies, ziniet to sajūtu, nu cīnies un nevar uzvarēt nekā to sajūtu, tu esi atdevis visu savu spēku, tu tur esi nosvīdis gultā, tu nevar uzvarēt, tas ir tik nenormāls spēks, jeb tas ir kaut kas biedējoši, no kā tu mēģini aizbēgt, arī, jūs zināt, ir tāda sapņu grupa kādreiz, ka kaut kas tev vajā, nu baigais nezvērs, kaut kādas šausmas, un tu bēc, bet tev uz kājas pinās, viņas kaut kā neiet uz priekšu, un tu principā nevar aizbēgt, tu visu nakti bēdz un nevar aizbēgt. Un tad cilvēki dažkārt no rīta pamostās un saka, mani vajā tur ļauni gāri vai ļauni spēki. Nē. Tā par sevi atgādina tas, ko tu negribi redzēt sevī. Mīļais draugs, stāsts ir par tevi pašu. Stāsts ir par lietām, kuras tu negribi redzēt un kuras tu atstumu nepieņem. Var jau būt arī dažādi dziti iemesli cilvēku iekšējām kolīzijām. Es nevienkāršoju un varbūt arī kādas tiešām garīgas izcelsmes lietas. Bet lielumkārt, tad, kad mēs sastopamies ar šādiem notikumiem, tas ir stāsts par mums pašiem. Es cīnos un nevaru izcīnīt un izstumt ārā to, kas ir daļa no manis. Saprotiet, dienas apziņā es varu to ego baigi labi nomotivēt, un tas var izstumt ārā no manas apziņas lietas. Bet naktī, nu ko es varu darīt, vai ne? Tur gan es vairs neesmu stiprs. Es nevaru, teiksim, likt lietām šīm neparādīties arī man sapnī. Nu tad tās tur arī parādās. Tas, ko es negribu redzēt dienā, tas principā par sevi atgādina nepārtraukti naktī, un es sapņos ar to satiekos. Viens ļoti skaists piemērs šai ziņā ir izcils teksts no vecās derības 1. Mūzes grāmatas 32. Nodaļas, kas stāsta par vienu no ebreju patriarhiem, Jēkabu, par kādu viņa nakts cīņu. Ir fantastisks skaists teksts. Varbūt viens no tādiem smalkākajiem tekstiem, kas mums kaut ko paskaidro no tēmas, par kur mēs runājam. Es izlasīšu šīs rindas. Jēkabs bija palicis viens naktī, un ar viņu cīkstējās kāds vīrs līdz svīta gaisma. Un tas redzēja, ka nevar viņu pievarēt, un sita viņam pa gurna locītava, un Jēkaba gurnas locītava izmežģījās ar to cīkstoties. Un tas teica, atlaid mani, jo svīst jau gaisma. Bet Jēkabs teica, es tevi nelaidīšu, kamēr tu mani nesvētīsi. Un tas viņam teica, kāds ir tavs vārds? Un viņš teica, Jēkabs. Un tas teica, tevi vairs nesauks vārdā Jēkabs, bet gan Izraels, jo tu cīkstējies ar Dievu un cilvēkiem un uzvarēji. Un Jēkabs jautāja, pasaki man savu vārdu. Un tas teica, kāpēc tu prasi man manu vārdu? Un tas viņu tur svētīja. Un to vietu Jēkabs nosauca vārdā Penuēla, jo es redzēju Dievu vaigu vaigā un paliku dzīvs. Tāds ļoti, ļoti, ļoti skaists un dziļš teksts, kurš norāda uz to nakts cīņa, vai ne? Sākumā kaut kas biedējošs, ļauns, briesmīgs ar mani cīnās. Es cīnos visiem spēkiem, lai to uzvarētu. Bet cīņas laikā Jēkabu sāk pārņemt sajūta, ka tas nav kaut kas ļauns. Saprotiet? Kāds nezināms vīrs, kurš tā arī nenosauc savu vārdu, kas ir ļoti zīmīgi. Nepasaka, kā viņi sauc. Jēkabs sāk just, tad tur ir kaut kas cits tajā biedējošajā pretiniekā. Un nakts noslēgumā Jēkabs šim biedējošajam pretiniekam, ar ko sākumā liekas, viņš tev nobendēs, viņš saka neiedomājumu lūkšanu, viņš saka, svētī mani. Tātad tā ēna, kura tevi biedē un liekas tevi, varētu tagad iemīcīt zemē un iznīcināt. Ir kas tāds, no kā var nākt svētība, ja tu to pieņem. Svētī mani. Jūs zināt, ka arī Dievs, dievišķais, visbiežāk mūs apmeklē no mūsu ēnas vai no mūsu nesaprotamās patības puses. Dievu mēs nevaram kontrolēt. Nu, baigi jau gribētos to, vai ne? Bet Dievu mēs nevaram kontrolēt, un tāpēc gandrīz vienmēr mēs ar viņu sākumā cīnamies, un mums sākumā no viņa ir baili. Tas tēls, nakts, Jēkaba nakts cīņa,
ka viņš arī saņem jaunu vārdu, ka tu esi cīnījies ar cilvēkiem un Dievu un uzvarējis. Izraels, viņš saņem jaunu vārdu, kas nozīmē Dievu cīnītājs vai tas, kurš cīnījies ar Dievu. Tas norāda kaut ko ļoti svarīgu, jo, draugi, vismaz tāda ir mana pieredze, bet es domāju arī daudzu pieredze. Tad, kad mēs pa īstam satiekamies ar Dievu, kā mūsu nekontrolējamu, mums līdz galam nekad nesaprotamu realitāti. Mēs vienmēr sākumā cīnamies, spirinamies, mēs izkaujamies ar Dievu. Precīzi, precīzi. Intelektuāli vai praktiski vai emocionāli, mēs kaujamies, cik vien varam, kamēr mēs pagurstam. Pagurstam un sākam saprast, ka tas, ar ko es kaujos, ir tas, ka man vajadzētu palūgt svētību. Tāpēc visur tur, kur Bībelē jūs sastopat sevišķi vecajā derībā tekstus, kas apraksta cilvēka satikšanos ar Dievu, jūs redzat, ka cilvēki vienmēr izbīstas. Tas nāk no tās manas daļas, no tiem dziļumiem, kurus es nepazīstu un nesaprotu. Tāpēc, ja es aizgriežu ventīlu ciet savā dzīvē, nosacīt, to es nevaru izdarīt līdz galam nekad, pretī saviem dziļumiem, tam, ko nosacīt, mēs varētu saka pa bezapziņu. Mēs aizgriežam šo ventīlu ciet ne jau tikai uz mūsu problemātiskajiem aspektiem, kuri paliek neapstrādāti. Mēs, principā, aizgriežam ventīlu ciet uz to pusi, no kuras nāk dievišķais pie mums. Mēs gribam tur izstumt visu ārā. Jeb citiem vārdiem, īsto Dievu mēs izstumjam un tā vietā noliekam mūsu izfunkcionēto Dievu. Nu tādu, ziniet, teoloģiskās koncepcijās, kurš ir viegli kontrolējams, kur, teiksim, ja es labi visu daru un noskaitu tik un tik lūkšanas dienā, tad viņš vienkārši man dara to, ko es sagaidu no viņa, vai ne? Un tad ir man sāc, ka mana tāda konstrukcija, īstais Dievs, tas nesaprotamais, kas nāk no dziļumiem, ir prom, un es esmu tādu foršu rokādu uztaisījis, hop! Un man tur vietā ir tāda konstrukcija, kas arī ļoti, ļoti izskatās pēc Dieva. Tikai tas ir manis paša ražojums, paštaisīta lieta, kam ar to lielo, spēcīgo realitāti, kas ir Dievs, nav nekāda liela sakara. Bieži vien mūsu priekšstati par Dievu, kā jūs zinat, mazāk stāsta par Dievu, bet vairāk stāsta par mums. Kāpēc tev ir tāds, kāpēc tu domā, ka Dievs ir tāds un tāds? Nu, tāpēc, ka es esmu tur un tur, man ir tāda un tāda pieredze. Mēs jau nevaram, vai ne, Dievu nekā izsacīt, mēs nevaram viņu nekā aptvert, tāpat kā mīlestību, daudzas citas lielas pieredzes. Mēs varam tikai satikt, un principā satikšanās ar Dievu, te šīs Jēkaba saknes ļoti noder, vienmēr kaut kādā ziņā ir ar divām fāzēm. Mēs kaujamies ar Dievu, draugi, es uzdrīkstēšu satīt, gandrīz visi kaut kādā formā, mēs kaujamies ar Dievu. Un ziniet, un tad labākā daļa nāk, ka mēs padodamies Dievam. Tā ir labākā daļa, mēs padodamies Dievam. Uzvar tas cilvēks, kurš padodās Dievam. Kurš pieņem. Dievs, tāpat kā dzīve, nav saprotams līdz galam. Tas nav un nekad nebūs manis kontrolējams. Es varu kontrolēt kaut kādus savus konceptus galvā. Pamatā man ir tikai izvēle. Uzticēties šai nesaprotamajai Dieva radītajai pasaulē, kuras autors ir Dievs. Vai neuzticēties? Un principā, vai ne, tā ir tā lielā izvēle, kur mēs izdarām tad, kad mēs ar šo ēnas materiālu satiekamies. Tāpēc pēc šīs nakts cīņas, kurā tas, ar ko Jēkabs cīnījies, tā arī nenosauc savu vārdu, Jēkabs saka, es redzēju Dievu vaigu vaigā. Nu, ko tad viņš redzēja? Mēs varētu teikt, viņš redzēja nakts murgu. Nē, viņš saka, es redzēju Dievu vaigu vaigā. Tas tagad pilnībā pārvērš visu manu dzīvi. Viņš ir saticis savu zelta ēnu. Jeb kā Jungs kādā vietā saka, Dievs nāk pie mums caur to, ko mēs esam atraidījuši. To pašu starp citu apliecina evaņģelija vārdi. Marka 12. Nodaļā, kad Jēzus saka, akmens, ko namacēlāji atmetuši, ir kļuvis par stūrakmeni. Tas, ko jūs atmetat, un kam šķiet vienā dzīves daļā, nu totāli nav vietas manā dzīvē, tas kļūst par galveno beigās jūsu dzīvē. Un no turienes nāk Dievs. Dievs nāk pie mums nevis caur to, ko mēs esam paturējuši bieži vien, bet gandrīz vienmēr caur to, ko mēs esam atmetuši, izstumuši. Tas nav vajadzīgs, tas neder, tas nav man, tas smuki neizskatās. To es nesaprotu, šo visu ārā. Tajā ir vērts ieklausīties.
Nākamajā reizē, kad jūs sastapsieties sapnī ar kaut ko biedējošu, es ļoti ceru, ka varbūt šī nebūs šī nakts, bet varbūt arī būs šī nakts. Ei, nu sazien. Pamēģiniet nevis cīnīties un bēgt, bet pagriežoties pretī tam biedējošajam vajātājam, apkāmpiet viņu un piespiediet sev pie sirds. Jūs redzēsiet, kad neparasta pārvērtība notiks. Pamēģiniet to kādreiz. Es nevis bēgu, bet apkāmpju to, no kā es bēgu. Un piepiešies jūtu, tas pārvēršās par kaut ko citu. Un atkal, ja mēs runājam par kādiem folkloras tēliem, tad mums visiem no bērnības zināmas pasakas, kas starp citu ir tāda koncentrēta gudrība, kur ļoti palīdz bērnam vienkāršā formā aptvert svarīgas, būtiskas lietas par mūsu esību. Un proti, jūs zināt, ka tur diezgan bieži atkārtojas situācija, ka lai tā vārde pārvērstos par princi, ir jābūt princesei, kas to vārdu noskūpst. No vārdiem neviens negrib skūpstīties, saprotiet? Nu, ja tur ir kaut kas foršs un skaists, tad gan, vai ne? Bet principā, lai tu varētu pie tā skaistā nonākt, tev ir jānoskūpsta kaut kas burtiski pretīgs, briesmīgs, riebīgs, kas pārvēršas tajā brīdī, kad tu to noskūpsti. Tie ir tie savādie tēli, tie paradoksālie tēli, kuri mums kaut ko smalko grib pasacīt par mūsu dzīves procesiem. Un tad, ja jūs kādā no sapņiem šo biedējošo no tēlu, no kā jūs bēgat vai ar ko jūs cīnaties, jūs to apkamsit un piespiedīst pie sirds, jūs pieredzēsit milzīgu atvieglojumu. No tā, ka jūsos atgriežas kāda atstumta, bet ļoti svarīga esības daļa. No citiem vārdiem, saņemot kopā to, ko es gribēju sacīt šīs lekcijas pirmajā daļā, darbs ar ēnu nozīmē darīt redzamu neredzamo, pamanīt un novērtēt līdz šim nepamanīto. Nu, ir jau lietas, kuras mēs tā kā caurmērā visi redzam un zinam, bet ir kaut kas, ko mēs konsekventi neredzam. Izvairamies redzēt. Mūsu uztveri tāda lieliska selektīva, un mēs spējam tā uzlikt virsū, jau skatoties baltus laukumus uz lietām, kuras mēs neredzam, mēs negribam redzēt, un lieliski no tām izvairīties. Tāpēc darbs ar ēnu nozīmē darīt redzamu, neredzamo, pamanīt līdz šīm nepamanīto. Viens no lielajiem mūsdienu apziņas pētniekiem, Kens Vilbers, uzsver šai sakarā, ka psihoterapija un darbs ar ēnu, ieklausoties, pieder pie svarīgākajiem moderno rietumu ieguldījumiem cilvēka garīgās izaugsmas jomā. Proti, lai cik dziļa garīgā pieredze nebūtu sastopama senajās garīgajās tradīcijās, tās tomēr vēl neprata atbilstošā veidā izmantot psihodinamisko darbu ēnu. Patiesībā tas ir lielo garīgo tradīciju lielākais trūkums. Senās garīgās tradīcijas ēnas problēmu vairāk risināja intuitīvi, tomēr ļoti bieži arī projicēja. Un tas ir iemesls, Vilbers saka, kāpēc viena pati garīgā prakse, lūkšana vai meditācija, viena pati, vēl nevar cilvēku mainīt vai transformēt. Proti, ja kaut kādu garīgu praksi praktizējošs cilvēks nestrādās ar savu ēnu, viņš augstākus apziņas stāvokļus sasniedz bez atbilstošas nopietnas un apzināts savu tumšu aspektu iekļaušanas integrācijas. Un līdz ar to viņš sevī tikai palielina spriedzi un rada aizvien lielāks pretrums. Un tāpēc Vilbers saka, garīgie skolotāji, kas pienācīgi nemāca strādāt ar ēnu, visticamāk rada problēmas. Respektīvi, nu, tu vienu to esības pusi baigi attīsti. Tas tā kā būtu, es trenētu kaut kādu iemeslu dēļ tikai labo roku un labo kāju. Nu, tā par riktīgam. 3 stundu programmu, bet kreiso roku un kreiso kāju kaut kādu iemeslu dēļ nē. Un no vienas, man teiksim, no ja tas būtu iespējams, tāds varbūt tēls,
viena mana puse ir ļoti spēcīga, otra mana puse ir ļoti neattīstīta un vāja, bet rezultātā jau neattīstīts esmu viss es, jo tas, ja es vienu pusi attīstu, principā nepadara mani par rīcības spējīgu. Un tāpēc Vilbers saka, garīga prakse ir vienmēr jāsavieno ar viena vai otra veida darbu ar savu ēnu. Un tā ir atbilde uz jautājumu, ko dažkārt cilvēki mēdz uzdot, vai mūsdienu pasauli ir spējīgi radīt kvalitatīvas garīgās izaugsmas metodes. Jūs zināt, ka cilvēki saka, vai mūsdienās var rasties kaut kas labs? Nu, nē, pagātnē viss bija labs, tur radās reliģijas, tur bija, ziniet, tādi cilvēki, kas nezin, kādas lietas darīja. Nu, tagad mēs esam degradējušies, aizripojuši, nu, tur, kur mēs esam, vai ne? Nekas labs nav mūsdienās, viss ir slikts. Un šādiem cilvēkiem, kuri tā domā, un dažreiz ir kārdinājums tā domāt, idealizēt senos laikus ir ērti, tāpēc, ka tu viņos nekad neesi dzīvojis, vai ne? Bet šiem cilvēkiem, kuri tā idealizē šos agrākos laikus, vajadzētu pajautāt, a, kāpēc Dievs neapstādināja pasaules attīstību, nezinu, pirmajā gadsimtā? Nu, ja tas bija tik labi, kas Dievs tā nesaprata? Viņš tā kā kaut ko kļūdījās. Tā kā mēs esam noripojuši tur, kur mēs esam Dieva kļūdas dēļ, vai ne? Jeb nē, katram laikmetam ir savas lielas lietas un uzdevumi, bet katram laikmetam ir arī savi trūkumi. Un ir ļoti svarīgas un nozīmīgas lietas, kas ir bijušas senajā pasaulē, un ir dažas lietas, kuras mēs spējam saprast un pievienot tagad mūsdienu modernajā pasaulē. Citiem vārdiem jūs saprotiet, vecas lietas nav labas tikai tāpēc, ka tās ir vecas lietas. Un te ir jāsaka arī otrādi. Jaunas lietas arī nav labas tikai tāpēc, ka tās ir jaunas lietas. Tev ir jāspēj novērtēt to, kas šajā pasaulē katrā laikmetā notiek, un katrā laikmetā ir milzīgas iespējas, milzīgi izrāvieni un arī neatrisinātas problēmas. Tātad garīgi atbildīgi pieeja nozīmē respektēt pagātnes atziņas, tās līdzsvarojot ar mūsdienu atziņām. Ja runājot Jēzus vārdiem, viņš saka, gudrs rakstu mācītājs ir tas, kurš pieiet pie savas lādes un prasmīgi rīkojas ar vecām un jaunām lietām. Vai ne? Skaisti. Špiet klāt un pastāst, kas šodien derēs. Paņemšu trīs vecās un divas jaunās, vai ne? Vai vienu veco un četras jaunās. Es mazliet vienkāršoju, bet ideja ir tā, ka tā ir tā meistarība. Kā spēt iegūt dziļāku redzējumu, kā tu lieto vecās, bet nevis tikai vecās, prasmīgi integrējot ar jaunajām, nevis tikai jaunajām lietām. Un tā ir tā meistarība, par kuru kaut ko mums grib iemācīt ik viens patiesas garīgums, ik viena patiesa garīga izaugsme. Tas ir kāds ļoti svarīgs un nozīmīgs uzdevums, kas mums ir jāveic. Tātad pagātni vajag cienīt, bet to nevajag pielūgt. Tāpat kā arī tagadni nevajag nosūdīt pārliek steidzīgi. Ja jūs būtu padzīvojuši 12. Vai 8. Gadsimtā, ticiet man, jūs uz ceļiem lūgtos pēc 3 dienām, lai jūs atlaiž atpakaļ. Tā tikai liekas, nu tur toreiz bruņinieks, tā ir spožās bruņās un kuplās kleitās sievietes, vai ne, cik skaista. Jā, dažiem. Bet dažiem, ziniet, bija savādāk. Jā, un arī vannas istabas nebija karaļiem, starp citu. Un bija jāiedziniet pie kāda zobārsta, ja? Labi. Tā kā sacīsim, šie ir tie piemēri, kuri mums palīdz saprast, neidealizējam lietas, kuras ir pagātnē. Pagātnē ir ļoti daudz svarīgas lietas. Bet mūsu tagadne ir spējīga arī daudzas lietas mums iedot, kuras ir jānovērtē. Un tā tad Vilbers saka, tas svarīgākais mūsdienu ieguldījums cilvēka garīgās izpausmes izaugsmes jomā ir darbs ar ēnu un prasmīga terapijas pielietošana. Un tas ir tas, ko mēs šobrīd esam spējīgi saprast. Bet tad, kad mēs par to runājam, nav tā, ka senie lielie garīgie teksti nebūtu to pazinuši. Tas īstenībā ir vienmēr bijis pazīstams un pat ļoti precīzi noformulēts, tikai varbūt tā problēma ir bijusi vienmēr arī apkārtējo cilvēku uztveri. Ja mēs ieskatāmies dažos jaunās derības tekstos, kuros pavisam nepārprotami runāts par darbu rēnu, tad tas pirmais skaidrais norādījums par darbu rēnu ir manis jau pieminētajās Mateja evaņģēlija rindās,
Mateja 7, kad Jēzus saka, es nolasīšu mazliet garāku fragmentu, mazliet to pakomentēšu. Netiesājiet, lai jūs netiktu tiesāti, jo ar kādu tiesu jūs tiesājat, ar tādu jūs tiksiet tiesāti, un ar kādu mēru jūs mērāt, ar tādu jums tiks nomērīts. Tu redzi gruzīti sava brāļa acī, bet kādēļ baļķi savā acī nepamani? Un kā tu vari sacīt savam brālim, ļauj man izņemt gruzīti no tavas acis, kad redzi baļķis ir tavā paša acī? Tu liekuli izņem vispirms baļķi no savas acis, tad tu redzēsi, kā izņemt gruzīti no sava brāļa acis. Tāds ir šis teksts. Redziet, un te ļoti skaisti šajā tekstā parādās, ko Jēzus saprot ar darbu, ar ēnu. Kas tas ir par darbu? Izņem vispirms baļķi no savas acis. Nu, kā var izņemt? Pamani, apzinies. Iemācies veidu, kā tu vari ar to darboties. Lūk, tas ir darbs, nenormāls darbs. Viņš tagad izņem baļķi no savas acis. Skan ļoti viegli. Mūsu acis var aiziet tālāk tajā tekstā, bet apstājamies. Nu, kā tad es varu izņemt to baļķi no savas acis? Tur apakšā nepārprotami ir dziļš apzināšanās darbs. Un tad, kad tu būsi veicis šo darbu, kad tu būsi izņēmis baļķi no savas acis, tad tu zināsi, redzēsi, kā izņemt gruzīti no sava brāļa acis. Citiem vārdiem nav jau tā, ka cilvēkam nebūtu nekas jādara ārpusē, nu, ka mēs katrs nodarbojamies ar sevi un nepiedalāmies lielos, teiksim, pasauli mainošos projektos. Bet ziniet, to, kā piedalīties šajos pasauli mainošajos projektos, mēs skaidri sapratīsim tikai tad, kad mēs būsim paveikuši noteiktu darbu paši pie sevis. Ja tu nezini, neesi iemācījies strādāt ar savu ēnu, saprotiet, ar savu baļķi, tu nevari palīdzēt nevienam strādāt ar viņu problēmu. Viņa pat skabargu tu nevar izņemt no otrāts. Principā tu nesaproti mehānismus, kas notiek cilvēkos, ja tu tos noliedz sevī. Vienmēr jau tā simetrija, jūs saprotat, ir tā, ka mēs pasauli uztveram pēc savas simetrijas. Nu, vienkārši piemērs, ja es nekad neesmu atklājis, ka es esmu dziļa garīga būtne, bet man šķiet, ka es esmu plakans, kaut kāda plakana, teiksim, esība. Nu, nezinu, ka ir kaut kāda dziļuma cilvēkā. Tad man liekas, ka arī vispārējie cilvēki ir plakani. Viņos nekas nav. Nu, skaidrs, ja manī nekas nav, tad arī jūsos nekas nav. Ja es esmu atklājis sevī kādus dziļumus, tad es konstatēju, bet tad tas visticamāk nozīmē, ka visos cilvēkos ir kāds dziļums. Pat tajos, kas man nepatīk. Vai ne? Tas maina visu manu bildi. Es cīnos ar kaut kādām lietām. Tas nozīmē, ka visi cīnās. Man ir kaut kāda ēna, kuras dēļ es izdaru stulbas lietas, kuras es negribētu darīt. Ak, tas nozīmē, ka arī tie cilvēki, kuri izdara stulbas lietas un po kurām es cepjos, arī visbiežāk izdara tās, tāpēc, ka viņi kaut ko nesaprot sevi. Saprotiet, kā tas maina bildi, kā tas veido varbūt savādāka veida smalkākas attiecības. Tad, kad Jēzus saka, netiesājiet, lai jūs netiktu tiesāti, viņš neaizliedz vērtēt. Daži cilvēki izlasa un saka, ko tas nozīmē, ka mums jāatsakās no vērtēšanas? Nē. Bet Jēzus zina, ka parasti, nu, ko tad mēs vērtējam? Citus un pasauli, vai ne? Vērtēt citus un pasauli, bet Jēzus saka, vispirms nomēri ar to vērtējumu sevi. Un tad tu konstatēsi bieži vien, ka tu projicē, ka tu savu problēmu tur risini uz citu mugurām. Vērtē citus, bet pirms tam tieši to pašu kritēriju pagriez pret sevi un paskaties, kā tas izskatās. Palūkojies tur, kur tu raugies nelabprāt un iespējams tu izbīsies pats no sevis. Redzat, un tad, kad visos tajos gadījumos, kad mēs ļoti kategoriski, un zinat, svētās dusmās, vai ne, mēdzam sacīt, kā man nepatīk tie meļi, liekuļi, pielīdēji, ir tad pit stop, tā stand by, apstājamies, un tad ir vērts atcerēties, Jēzus ietiek un pajautāt, ak, tā man nepatīk meļi, liekuļi, pielīdēji, jo jā, es tā kliedzu virtuvē katru dienu skatoties televizoru, tad paga, un tad manī, nu, nav neviena gruzīša nepatiesības. Nu, neviena paša, saprotiet. Neviena gruzīša pielāgošanās. Un neviena gruzīša konformisma. Nu, nemaz, vai ne? Nu, galīgi, nu, skatoties, vai nekā stikliņš, vai ne? Nu, nē. Un visticamāk, manī pašā tas ir un mani tas grauž. Un tā kā tas mani grauž, tad man ir vieglāk paskatīties un tiesāt tās īpašības citos.
Ričards Rors kādā no saviem darbiem interesanti saka, tas ir iemesls, kāpēc es nekad neticu cilvēku tā saucamajām svētajām dusmām. Jo visur tur, kur cilvēki patiesā sašutumā kaut ko saka, gandrīz vienmēr ir dubultais dibens. Gandrīz vienmēr. Pārdomājiet paši savu rīcību, nu tā kā mazliet retrospektīvi. Un ļoti iespējams jūs sapratīsit, kāpēc tas tā ir sacīts. Atcerēsimies arī vienu citu nozīmīgu evaņģelī tēlu. Proti, pirms Jēzus atklātās darbības sākuma, respektīvi pirms viņš vispār iet pie cilvēkiem kaut ko sprediķot, sludināt, mācīt. Viņš tiek kristīts Jordānā, Jānis Kristītājs viņu kristu Jordānā, un tad par viņu nāk gars, mēs saprotam, nepārprotam, svētais gars, un iedomājieties, un tad šis pats gars aizved Jēzu tuksnesī, lai viņš 40 dienas būtu kārdinājumos, un šie kārdinājumi izpaužās sarunā ar kārdinātāju. Iedomājieties, pirms Jēzus runājas ar cilvēkiem, viņš pavada ilgstošu izskaidrošanās procesu tuksnesī ar kārdinātāju, nenoraida dialogu ar to. Viņš sāk rēnu. Bībeles satriecošā atklātībā parāda, ka Jēzus, un jūs zinat, dogmātiski ir absolūti korekti sacīt, Jēzus bija patiesis cilvēks un patiesis Dievs. Patiesis cilvēks. Un patiesis cilvēks nozīmē, kurš ir risināja tieši tās pašas lietas, ko risinām mēs. Ja tas tā nebūtu, tad viņš nav patiesis cilvēks, un tad visa tā sacīsim pestīšanas konstrukcija sagāžas. Bet viņš ir patiesis cilvēks, un viņš risina, pirms viņš iet pie citiem cilvēkiem, savas ēnas problēmas. Un tikai tad viņš ir gatavs iet tālāk un darboties. Citiem vārdiem atsacīties no projekcijām, strādāt ar savu ēnu, nozīmē sekot Jēzum. Ja kāds grib sekot Jēzum, tad mācamies no viņa. Jēzus darīja tā. Jēzus gāja tuksnesī, vienatnē, un iedziļinājās sevī, un risināja dialogu ar savu ēnas pusi. Tā Jēzus darīja. Un mēs nevaram sekot Jēzum, ja mēs nesakojam viņam šajā ļoti svarīgajā piemērā. Un tālāk par to, ko darīt ar ēnu, mums paskaidro vēl daži interesanti Jēzus citāti viņa kalna runā Mateja 6. Un 5. Nodaļā. Es dažus nolasīšu. Viņš saka, jūs esat dzirdējuši, ka ir sacīts mīli savu tuvāko un nīsti savu ienaidnieku. Bet es jums saku, mīliet savus ienaidniekus un lūdziet par tiem, kas jūs vajā, ka jūs topat sava debesu tēva bērni, jo viņš liek saulē uzliekt pār ļauniem un labiem un lietumu līt pār taisniem un netaisniem. Un otrs fragments. Nevilcinies izlīgt ar savu pretinieku, kamēr ar viņu vēl esi ceļā. Kad tavs pretinieks tevi nenodod tiesnesim un tiesnesis tiesas izpildītājam, un kad tas tevi neiemet cietumā, patiesi es tev saku, tu no turienes neiziesi, pirms nenomaksās pēdējo kvadrantu. Nu tātad Jēzus iesaka sadraudzēties ar saviem ienaidniekiem. Nu jeb tādā plašākā skatījumā cilvēkiem, kuri domā citādāk nekā mēs, vai ne, tie parasti ir mūsu ienaidnieki. Gandrīz vienmēr, vai ne? Par kaut kādām lietām, vai ne? Es skatos, un mums skatījums uz kaut kādu viedokli, un šis cilvēks savādāk kaut ko domā par lietām, par mani, piemēram, nekā es pats, vai ne? Reāls ienaidnieks. Jēzus saka, viņš iesaka sadraudzēties ar tiem, kuriem ir alternatīvs skatījums uz mums. Tas ir mums izaicinājums. Jēzus saka, izlīdzinies ar savu pretinieku, kamēr esi ceļā. Tas palīdz pamanīt savas ēnas. Miļa draugi, bet pajautājiet sev, kas ir tas pretinieks, kas visu mūžu ir blakus tev tavā ceļā? Man ēna, vai ne? Vienmēr man uzticīgi seko. Izskaidrojies ar savu lielāko pretinieku, kas visu mūžu ir kopā ar tevi ceļā. Lai nonākot galā, tev nav ļoti sarežģīti
Un ļoti grūti jārisina tās lietas, kuras tu varēji daudz vienkāršāk atrisināt procesā. Bieži vien tas lielākais ienaidnieks, Jungs uz to saka, sliepjas mūsos. Tas, ko mēs nepieņemam vai ienīstam sevī. Man reiz manā dzīvē ir bijis tāds, varbūt, atskārsmes svarīgs punkts. Ir tādi daži punkti, kur ļoti, kaut ko tev ļoti svarīgi pasaka. Un viens no tādiem lieliem punktiem man bija tāds, ka es kādā dzīves brīdī, ļoti tālu jau dzīve bija nogājusi, piepiešu sajūtu, es nekad sevi neesmu mīlējis. Nekad. Nekad. Vienmēr vairāk tu skaties uz sevi ar kritiku, ar visādām piezīmēm, ar vēl visu kaut ko citu, un principā kaunies no sevis un mēģini kaut kā, bet tu to neapzinies. Tu to esi tik labi paslēpis, ka liekas visi kārtībā. Un tu nesi sevī tā kā tādu pretinieku, tādu nemīlamu bērnu. Tev ir kaut kas, ko tu nekad nemīli, tu drīzāk to atstumi, tu tam iespera kāju, tādā tēlēni izsakoties. Un redzat, tas lielais uzdevums ir, ja mēs runājam par ienaidnieku mīlestību, šis teikums parasti cilvēkus kacina, jo cilvēku uzreiz domā par kaut ko citu, vai ne? A, kā man tur iemācīja sadraudzēties, nezinu, tur ar islamistu spridzinātājiem? Nē, nē, neejam tik tālu. Sākam ar to ienaidnieku, kas ir tevī, kas ir manī. Kā būtu, ja piepeši tas lielākais ienaidnieks ir tevī pašā? Iemīli to, pieņem to. Un tikai tad tu varēsi iet tālāk un saprast, kas tev citur ir jādara. Izlīksti ar sevi. Iemīli sevi. Visu sevi. Pieņem visu sevi tādu, kāds tu esi. Baigi grūti tas ir, vai ne? Jo mūsos visos ir kaut kādas lietas, kuras liekas un šausmas, vai ne? Es to esmu darījis, un es tā esmu uzvedies, es tā esmu runājis. Un tu to nevar izdzēst vairs, un tev liekas, nu, briesmīgi. Un tas esmu es. Bet tu nevari nonākt pie dziedināšanas, nepieņemot to, neiemīlot to un neizlīkstot ar visu sevi, ar visu, kas tu esi. Ja mēs neizlīkstam ar saviem pretiniekiem, mēs pazaudējam nepieciešamo gudrību un galu galā paliekam ieslodzīti sevī. Un redzat, ja mēs runājam par ienaidniekiem, jā, vai pretiniekiem, tas pirmais ir tas, kas atrodas mūsos pašos. Bet ziniet, bieži vien arī ir savādāk, ja jūs plašāk paskatāties. Dažkārt arī visburtiskākajā nozīmē tie cilvēki, kurus mēs uzskatām par ienaidniekiem. Katram cilvēkam, nu, laikam dzīvē ir kaut kādi cilvēki, kurus mēs tā maigi izsakoties nemīlam vai kas nemīl mūs. Ka šie cilvēki nereti dažos brīžos uzvedās labāk nekā draugi. Ja jūs saprotiet. Ja mums apkārt ir draugi, kuri mums vairs nesaka patiesību, un mūsdienās attiecības bieži vien ir tādas, ka mēs jūtam, ko otrs cilvēks no manis sagaida, un mēs sakām, ir labi, Karali, ļoti skaists šis tērps ir, vai ne, un sevišķi tā faltīta tur krīt ļoti labi, ja ne, ļoti labi, bet tas cilvēks ir kails, vai ne, un tavi draugi ir tie, kas saka, ne, viss jau ir labi, viss ir labi, viss. Ja man ir tādi draugi, tad dažkārt, ienaidnieki vairs ir vienīgie, no kuriem jūs dzirdat daudz maz kaut ko patiesu. Saprotiet? To, kā ir īstenībā, labi viņi pārspīlē, varbūt. Bet ziniet, ko viņi pasaka? To, ko jums nepasaka vairs bieži vien tie nolaizītie draugi. Ja jūsu dzīvē ir kāds draugs, kurš vēl jums saka to, kas ir, turiet to vērtīgāku par zeltu. Tas ir pats dārgākais cilvēks pasaulē. Ja vēl ir kāds, kurš tiešām saka to, ko redz, un kas ir. Bieži vien mums vairs nav tādu. Un tad jūs saprotiet, tad kādreiz paradoksālā veidā ienaidnieks ir tavs vienīgais draugs, kurš pasaka to, kā ir. Nav, Karali, jums labs tas tērps. Jūs esat pliks, vai ne? Jeb nē, tas nav forši, ko tu dari, tas ir stulbi, vai ne? Tu tur esi iemīlējies sevi un tu riņķu apkārt un tīksminies pa sevi. Nē, tas viss ir sakli, plakan un muļķīgi. Nu, baigi jau satriecoši šitā dzirdēt kaut ko, bet klausties, bet ja neviens to nepasaka vairs, nu tad ir traki ar mums, tad īstenībā tā slimība tikai pieņemās. Ēna ir tā, kas pavēsta patiesību, tāpēc mēs ar ēnu negribam satikties.
Garīgajā dzīvē mūsu ienaidnieki patiešām ir mūsu draugi, un tā nav poētiska liedzība. Dažkārt, kad pārējie klusē, ienaidnieki ir vienīgie, kas pasaka patiesību par to, kas ir. Ja mēs apspiežam kādas lietas vai atsvešinam, mēs tās vienmēr tikai sarežģjam un padaram stiprākas. Savukārt, ja problemātiskais tiek atklāts, pieņemts, iekļauts, tas kļūst maigāks, līdzsvarotāks, un mēs atrodam tam nozīmīgu vietu savā dzīvē. Ja problemātiskais tiek iekļauts, tad mēs vienmēr spējam redzēt daudz plašāk un dziļāk savu dzīvi. Un atkal uz to norāda pazīstamā Mateja līdzība 13. Nodaļā. Mateja 13. Nodaļā es laika ekonomijas dēļ nelasīšu to, bet jūs to zinat. Līdzība ir par to, ka kāds kungs pavēl iesēt labību savā laukā un kalp to izdara, bet naktī, vai ne? Tās interesants tēls. Nāk pretinieks, kurš iesēja nezāles no rīta, lai tur pēc kādu laiku, kad sāk augt, viss tajā laukā cilvēks saka, tur ir ne tikai labība, tur ir nezāles. Un viņi saka, iesim tagad ravēt ārā tās nezāles. Un kungs saka, nē, lai aug viss līdz pļaujamam laikam. Tas viss ir vajadzīgs kopā. Un ziniet, ko tas nozīmē? Tie, kas tiecas pilnībā iznīcināt problemātisko, to pēc būtības vienmēr pastiprina. Iekļaujoši risinājumi vienmēr ir problēma iekļaujoši. Integrāli risinājumi vienmēr ir problēma iekļaujoši, nevis to izslēdzoši. Un tev ir jāmācās nevis ravēt ārā un izraut visu ātri to, ko tu neredzi, bet mācīties, skatīties un nedomājieties, kas tagad jādara tiem cilvēkiem. Viņiem līdz pat pļaujamam laikam katru dienu ir jāiet pie lauka un jāredz kvieši un nezāle. Kvieši un nezāle, vai ne? Tu katru dienu redzi gan to, gan to, gan to, gan to. Un Jēzus, norādot uz šo ļoti svarīgo mudinājumu, ka mēs nedrīkstam ravēt to, kas mums nepatīk, bet ļaut tam tur būt blakus, mums parāda, kādā veidā cilvēks veidojas. Tu nevari sev pārtaisīt fiksi kaut ko izraujot no sevis ārā. Tas, principā, nav iespējams. Tu vari mācīties no problemātiskā, no ēnas aspekta sevī, un tādā veidā mēs varam kļūt par patiesākiem un dziļākiem cilvēkiem. Citiem vārdiem sadraudzēties ar ēnu nozīmē atgriezt atpakaļ ēnā mājojošo potenciālu un to izmantot savas dzīves veidošanai. Ēnu nav iespējams iznīcināt. Ir tikai divas iespējas. Vai nu tu to vari pieņemt, atzīt, redzēt, strādāt, vai nu atstumt, pagrabā un projicēt uz citu mugurām. Un būt netaisnam pret citiem. Ir tikai divas iespējas. Un mums ir jāizdomā, kur iespēju no tām mēs izmantojam. Katrā ziņā tas ir iemesls, kāpēc daudzi autori mēdz runāt par zeltēnu. Jo tā sniedz cilvēkam ļoti daudz apgaismības viņa dvēselē. Jūs zinat, ka labāko stāstu romānu, kinofilmu, schēma, kas mums patīk, vienmēr vēsta apmēram par vienu un to pašu. Jūs saprotiet, par vienu un to pašu. Kā galvenie varoņi mācās, aug, krīt un ceļas, satiekoties ar savu ēnu. Tieši tā. Kā veidojas cilvēks? Un tas nav nekad gludi, vai ne? Kā cilvēki iet cauri noliegumiem. Un labās filmās jūs nereti zinat to interesanto paradoksu, ka tie personāži, kas jums filmas sākumā liekas labi, filmas beigās izrādās varbūt nemaz nav tik labi. Un tie personāži, kas filmas sākumā liekas slikti, filmas beigās izrādās nemaz nav tik slikti. Ne? Labas filmas parāda to, cik vienkāršot ir mūsu uztvere. Un cik bieži vien mēs vienpusīgi redzam lietas un līdz ar to arī neieraugam to, kāda ir mūsu dzīve un šī realitāte kopumā. To jūs varat sastāvt visā labajā mākslā. Un šie mākslas darbi mūs iedvesmo tieši tāpēc,
ka mēs apzināti vai neapzināti nojaušam tajos aicinājumu mums visiem. Ka jūs pēc kādas filmas sakat, nu jā, te bija kaut kas. Kas tur bija? Tas bija kaut kas par mani. Man, vai ne? Kaut kas par mani. Tas bija kaut kas, kas bija ļoti svarīgi. Man. Tur kaut ko es sajūtu. Ir svarīgi mums iepazīties ar ēnu arī tāpēc, ka, jūs zināt, ir tāda nepatīkama lieta, ka parasti citi cilvēki diezgan labi var saredzēt manu ēnu. Nu, respektīvi, to, par ko es neesmu informēts, ir ļoti labi informēta visi, kas uz mani paskatās, vai ne? Un tādēļ ir tik svarīgi kādā brīdī varbūt uzzināt par sevi to, ko citi jau sen zin. Uzzināt arī man, vai ne? Tā kā, piemēram, ja es esmu vecs klauns, tad kādreiz ir svarīgi arī uzzināt beidzot. Nu, visi citi zin, ka es esmu vecs klauns, izņemot mani, vai ne? Tad kādreiz ir labi uzzināt arī pašam to, kas tu īstenībā esi. Tāpēc, iepazīstoties ar ēnu, jūs beidzot ieraugat to, kas principā visiem citiem cilvēkiem jau tāpatās ir skaidrs. Ričards Rors kādā no saviem darbiem saka, svētais ir nevis cilvēks bez ēnas, bet cilvēks, kas mācējis pieņemt un iekļaut savu ēnu. Cilvēks, kam nav kādas fiktīvas personas, izkārtnes, ko aizsargāt, vai ēnas, ko projicēt. Starp citu, ja jūs atgriežaties pie, ja mēs atgriežamies pie mitoloģijas tēliem, tad jūs zināt, esat varbūt sastapušies ar tādu tēlu, ka parasti ļaunajiem spēkiem nav ēnas. Nu, atceraties, mēs ar Margaritu, kurš tur bija tas varonas Lihodjejevs, vai ne, kurš bija pieņemts darbā uz dažām dienām par vampīru, un tad viņš runājās tur kādā vakarā ar to otru cilvēku, un tas otrs cilvēks skatās, kaut kas ir jocīgs, pag, kas tur ir? Viņš nemet ēnu. Un tad viņš konstatēja, ka tur ir kaut kas slikts, bet jūs saprotiet, cik interesants ir šis mitoloģiskais tēls. Ļaunais ir tas, kam nav ēnas. Bieži vien cilvēkiem liekas, nu tas, kam nav ēnas, ir svētais. Nē, svētais ir tas, kurš ir pieņēmis, atzinis un iekļāvis savu ēnu. Tā ir ļoti svarīga lieta. To atcerēties un apzināties. Mirklis, kurā mēs kļūstam viengabalaini un svēti, ir patiesībā mirklis, kurā mēs spējam pieņemt savu ēnas pusi. Tu to nevari šo kā projektu paveikt. Tu zināt, es trīs nedēļas strādāšu ar savu ēnu, tagad ja, integrēšu, iekļaušu, dzīvošu svēta cilvēka dzīvi. Baigi forši būt, ja tā varētu izdarīt. Tā nav. Tas ir darbs mūža garumā, kurā tu aizvien patiesāk, patiesāk un patiesāk redzi sevi. Bet tas ir tas svētuma ceļš, patiesuma ceļš, redzēšanas ceļš, neizstumšanas, neizslēgšanas ceļš. Un tāpēc šī iemesla dēļ es savas lekcijas noslēgumā gribētu jūs iepazīstināt ar to vingrinājumu, kuru mēs esam aicināti paši izpildīt un pamēģināt, jo, redzat, ja mēs paši nepastrādājam ar kādām lietām, tad, tad visa tāda runāšana ir tikai runāšana. Nu, es varu aiziet un paklausīties lekcijas pa dažādām lietām, bet, un pēc tam aizmirst pēc dažām minūtēm, bet tad, ja es pastrādāju ļoti personiski ar to tēmu, es atklāju sevī kaut ko ļoti svarīgu un nozīmīgu, kas tad pilnīgi savādākā veidā rada sekas, labas sekas manā dzīvē. Un tāpēc šis vingrinājums, kuru es izlasīšu, kas ir jūsu rīcībā un mazliet paskaidrošu, ir vingrinājums, kuru būtu ļoti vērtīgi šai nometnē par ēnu mums izmēģināt pašiem, pastrādāt ar to pašiem, un tad arī darba grupās mazliet par to padiskutēt un redzēt, kā mēs katrs esam vienā vai otrā veidā ar ēnu strādājuši. Un proti šīs izdales materiāls ir pamatots uz kādu ļoti vērtīgu modeli, kuru ir izveidojis Kens Vilbers. Šis vingrinājums saucās darbs ar ēnu 3-2-1. Un atceraties, jūs saprotat, kāpēc šis darbs ar ēnu saucās 3-2-1. Mēs lekcijas sākumā, jā,
pieminējām to, kā notiek ēnas pazaudēšana. Atceraties, kā Ādams no tā, ka es būtu vainīgs, ne? Vai ne? Ēna, man nav ēnas, ievaira ēna reāli, vai ne? Un jau saka, mani arī nav čūskā, vai ne? Tai pasaulē. Kā no es pārceļu to problēmu uz tu un tālāk uz viņš un viss pārējais. Tāpēc, lai mēs atgrieztu savu ēnu, mums ir jāstrādā pretējā virzienā. Mums ir jāsāk ar lietām, kuras mūs uztrauc vai cepina vai rada tā saucamās svētās dusmas. Tur ārpusē, ar viņš, viņi, tad jāpārceļ uz tu, tuvāk, redzamā, teiksim, sastopamā veidā, cilvēkā, līdz beidzot mēs atgriežam tās sevī. Nu tātad mēs būtu aicināti izmantot šo Kena Vilbera izstrādāto darba modeli, kas, manuprāt, ir ļoti iedarbīgs ēnas atgriešanas vingrinājums. Es pats ar šo vingrinājumu esmu strādājis, un man liekas, tas ir vienkārši izcils. Vienkārši, ļoti, ļoti vienkārši. Neticam vienkārši, kā daudzas labas lietas, bet ļoti efektīvs. Šo vingrinājumu, Vilbers saka, mēs varam izmēģināt vai nu no rīta, piemēram, atceroties iepriekšējās nakts sapņu tēlus, vai vakarā, atsaucot atmiņā dienas notikumus un iespaidus. Un šajā darbā īpaši var palīdzēt dienas grāmatas rakstīšana. Dienas grāmata ir svarīga tā iemesla dēļ, ka jūs varat pierakstīt procesu. Jo, redzat, dažreiz ir kaut kāda svarīga notikuma, par kuriem mums liekas, nu es jau to atcerēšos vienalga, tas ir tik svarīgi. Bet pēc 5 gadiem jūs aizmirstat procesu vai kontekstu. Cilvēkam ir tendence domāt, ka tā, kā es šobrīd redzu to problēmu, tā es to redzēju pirms 10 gadiem. Nē, pirms 10 gadiem es nebiju tā spējīgs to redzēt, es to redzēju savādāk. Ja jums paliek dienas grāmata, jūs zinat, kā es toreiz domāju, ko es toreiz redzēju un kā es toreiz sapratu pa īstam. Nevis ietulkojiet savu šodienu iekšā. Tāpēc tādas garīgas dienas grāmatas vešana, ja mēs reiz pie šī tēmas pieskaramies, kurā jūs ierakstītu, varbūt ne visu, kas notiek jūsu dzīvē, bet lietas, kas jums liekas svarīgas, kas saistās ar jūsu garīgo izaugsmi, neparasti notikumi, vai pārdomas, vai atziņas. Un tas nozīmē, ka varbūt dažas dienas jūs to neierakstīsiet neko, dažas dienas jums būs jāieraksta kaut kas vairāk, bet šāda garīgas dienas grāmatas vešana ir ļoti vērtīga, jo tā principā kādā brīdī var kļūt par vienīgo objektīvo patieso instrumentu, kas parāda, kas ar mani notiek. Kur es eju? Kāda ir attīstība? Kādi procesi? Un dažkārt kaut kādi neparasti notikumi nesaprotami pirms 10 gadiem, jūs tos pierakstat, jūs pēc 10 gadiem tos pārlasat un jūsu jaunā pieredze jums ļauj tos saprast. Bet jūs tos nepierakstat, jūs aizmirstat. Ļoti daudzas labas lietas mēs diemžēl aizmirstam, tāpēc, ka mēs tās nepierakstam. Daudz visādi notikumi nāk un cilvēki nereti, tā ir arī mana personiskā pieredze, aizmirst notikumus, par kuriem viņi ir domājuši tajā brīdī, ka šo es gan nekad neaizmirsīšu. Mierīgi aizmirstam. Ko tik vien mēs neesam spējīgi aizmirst? Tāpēc tā dienas grāmata var palīdzēt. Nu, ko tad nozīmē šis darbs? Vai nu no rīta, kad tu esi sapņojis un redzējis kaut kādu spēcīgu tēlu, kas tev ir uztraucis vai sadusmojis vai biedējis? Vai dienas beigās tu atnāc un paskaties uz dienu un redzi, ka tur ir bijuši kaut kādi sastapšanās ar kaut kādiem komplicētiem cilvēkiem vai komplicētām situācijām? Es mēģinu vispirms ļoti rūpīgi palūkoties uz to, kas mani traucē, kaitina vai uztrauc. Tātad redzat, es skatos nevis uz visām lietām, bet man acis apstājas pie tā, kas man ir kaitinājis un uztraucis. Vai ne? Es tā laižu acis pāri, tur es palicos, vai ne? Tad ir kaut kas, pie kā es esmu tā kā apstājies, un tagad, izmantojot dienas grāmatas ierakstus vai darbu, tā saucamo darbu ar tukšo krēslu, ka jūs varat to situāciju, problēmu vai cilvēku iesēdināt iedomātā tukšā krēslā, un tagad vienkārši vērot to. Ja? Jūs vienkārši iesēdināt to problēmu tukšā krēslā un uzrunājat konkrēto personu situāciju tēlu vai izjūtu, un tālāk aprakstiet līdz pat sīkākajai detaļai to, ko jūs redzat, lietojot trešās personas vietnieku vārdus. Viņš, viņa, tas, tie, viņi. Citiem vārdiem, vispirms jums ir iespēja rūpīgi izpētīt to, ko es uztveru kā traucēkli. Lūk, tas man nepatīk. Man nekad nepatīk XY.
Labi, iesēdinu un apskatos. Ļoti rūpīgi izpētu to, kas man nekad nav paticis. Mans uzdevums nav nedz attaisnot to cilvēku vai parādību, nedz, teiksim, sacīsim, vēl vairāk demonizēt, vienkārši nevērtējoši redzēt. Tas ir tā, kā jūs aizējat uz kādu muzeju un vienkārši aprakstat pie kādas gleznas visas savas sajūtas. Ko jūs tur, kas jūsos mostas? Līdz ar to, tātad mums rodas iespēja pamatīgi izpētīt to, ko mēs uztveram kā traucēkli. Un tādā veidā mēs varam pamanīt un iepazīt tos aspektus, kas mums traucē. Jo visbiežāk tas, kas mūs uztrauc, ir tas, kas ir saistīts ar mums pašiem. Tātad tu vari ļoti rūpīgi to izpētīt. Tev nav ne jātaisno, ne kaut kas. Tu vienkārši iesēdini to problēmu, lietu cilvēku situāciju krēslā un skaties. Apraksti visu, ko tu redzi. Pirmais solis – trīs – konfrontēties, satikties, ieraudzīt. Otrais solis – sarunāties. Tad, kad tu esi to aprakstījis, nu tā kā mēģinājis saprast no ārpuses visu, cik vien daudz tu vari saprast, tad pamēģini uzsākt dialogu ar savu uztveres objektu un lieto otrās personas vietnieku vārdus tu un tavs. Tagad mums ir iespēja izveidot attiecības ar traucējošo. Tātad mēģinam uzrunāt tieši mūsu uztveres personu situāciju, tēlu vai izjūtu. Jūs varat, piemēram, uzdot jautājumus. Piemēram, kas tu esi? No kurienes tu nāc? Ko tu no manis gribi? Nu, kad tur kaut kas atkārtojas vēl un vēl, nu, ko tu no manis gribi? Ko tu man gribi teikt? Vai varbūt kādu dāvanu tu man esi sagatavojis? Un tad ļaujiet šim traucējošajam aspektam jums atbildēt. Mēģiniet pavisam realistiski iedomāties, ko jūsu sarunas partners saka, un pierakstiet to. Ļaujiet sevi pārsteigt tam, kas atklājas šī dialoga gaitā. Atceros reiz, tas bija pirms apmēram 3 gadiem, kad Šveicē piedaloties tādā ēnas integrācijas apgūšanas workshopā, kas bija 5 dienu garš. Ļoti interesants darbs, kur mēs intensīvi dalībnieki strādājam tieši ar šo ēnas aspektu. Kāds mans kolēģis sacīja, ka viņam bija problēmas ar viņa sievu, vai ne? Nu, tādas reti sastopamas problēmas. Un viņš bija, un ziniet, vai ne, kad cilvēkiem ir ģimenei problēmas, visi zinie iepriekš, ko kurš teiks, vai ne? Tad, kad viņai es pasaku to, viņa man vienmēr tur to, un es mēs nedzirdu. Ja tad, kad viņš tur to, tad es mēs nedzirdam citu citu. Un viņš saka, ka viņš bija šajā iztēles krēslā iesēdinājis savu sievu un ļāvis viņai pateikt to, ko viņa vēlas teikt. Un tad viņš bija tāds šokā, viņš bija teicis, es biju satrieks līdz sirds dziļumiem, kad es dzirdēju, ko viņa man saka. Saprotiet, viņam bija tādā workshopā jāpiedalās, lai pirmo reizi dzīvē dzirdētu, varbūt, ko tas cilvēks grib pateikt. Jau visu tam mēs tur nedzirdam, vai ne? Mums tur runā, mēs nedzirdam, vai ne? Mēs jau aizstāvamies, mēs jau domājam savas atbildes, vai ne? Tādas tās sarunas ir briesmīgas īstenībā. Un tad tev jāizbrauc, jānomierinās, jāiesēdina tas cilvēks krēslā, jāuzdod jautājumu, un tu piepieši dzirdi kaut ko tādu, ko tu nekad neesi iedomājies dzirdēt. Un izbeidzot pirmais solis – būt. Tagad rakstiet vai runājiet, Vilbers saka, pirmajā personā, lietojot vietnieku vārdus es, man, mans, un kļūstiet par personu, situāciju, tēlu vai izjūtu, ko jūs pētāt. Palūkojieties uz pasauli ar šīs personas situācijas tēla vai izjūtas skatījumu. Jums ne tikai ir jāatklāj līdzības starp sevi un pētamo parādību, bet jāizjūt, ka jūs patiešām esat viens un tas pats. Un beidzot nosauciet šo identifikāciju, piemēram, nevis kā man riebi bailīgie. Es esmu bailes. Es esmu bailes. Man vienmēr ir bijis baila. Man ego ir visu mūžu producējis visādas baiļu sienas. Man tieši tāpēc tik ļoti nepatīk bailīgie ap mani, cik ļoti daudz ir bailes manī. Es nekad neesmu gribējis tās redzēt un pamanīt. Es esmu bailes.
Jeb, es esmu dusmas, es esmu skaudība, es esmu alkatība, un tā tālāk, un tā tālāk. Vilbers saka, gandrīz vienmēr jūs sākumā izjutīsiet disharmoniju. Nu tā, ka nu, būs tāda, nu, tāda grūta sajūta. Jo jūs saprotat, kāpēc? Galu galā runa ir par to, ko jūsu psihe ir kaislīgi gadiem ilgi noliegusi. Ja domājieties, man jāiekāpja tajās šībās, kur es visu mūžu esmu mēģinājis pierādīt, ka manī tas nav un vispār necik. Nu, tā kā pilnīgi jāpārkāp pāri lielam kalnam, man ir jāpieņem tas, ko es nekad neesmu gribējis pieņemt. Un tāpēc sākumā ir zināmas grūtības. Bet izmēģiniet to vēlreiz, Vilbers saka, iekams jūs nonāksiet līdz patiesības kodolam. Šim pēdējam solim bieži ir otra daļa. Ar ko savas ēnas atgriešanu jūs īstenojat līdz galam. Šajā perspektīvā ne tikai aplūkojiet pasauli, bet izjūtiet šo līdz šim izslēgto izjūtu, vai līdz šim apspiesto ziņu, vai redzējumu, tā, ka tā vai tas tiek skaidri izjusta kā jūsu iekšējā daļa. Mana iekšējā daļa, kaut kur manī arī tas ir. Tad jūs varat ar to savienoties un to integrēt. Lai šo procesu noslēgtu pilnībā, Vilbers saka, ne tikai abstrakti reģistrējiet līdz šim izslēgto realitāti, bet izjūtiet to visās jūsu esības jomās. Tas pakāpeniski aptvers jūsu uztveri, emocijas, atbrīvos spēku, ko līdz šim jūs noliedzāt un kas jūs sasaistīja. Un tas, ko jūs piedzīvosat. Katrs, kas neesat nekad darījuši šādu darbu, to es jums gribētu padalīties pieredzē, jūs piedzīvosat, ka šis sarežģītais uzdevums jūs dara brīvākus un vieglākus. Tā sajūta pēc šī darba, ja tas ir patiesi, vienmēr ir, ka burtiski dažas tonnas ir noņemtas no maniem pleciem. Es esmu atgriezis un pieņēmis un respektējis kaut ko sevī, ko es līdz šim nekad neesmu gribējis redzēt un pieļaut. Es esmu kļuvis patiesāks, autentiskāks, viengabalēnāks cilvēks. Un pašā noslēgumā es gribētu noslēgt ar vēl vienu man mīļa autora Richarda Rohra citātu. Un viņš kādā vietā raksta šādas rindas. Gadiem ilgi esmu lūdzies, lai katru dienu saņemtu vismaz vienu labu pazemojumu. Uz kuru man nāktos vērot savu reakciju. Jo nekādi citādi es nespēju pamanīt gan savu kārtīgi noliekto ēnas pusi, gan idealizēto personu. Ieklausieties. Tikai pazemojumi vai nestandarta situācijas parāda to, kas ir īstenībā. Pavērojiet savu reakciju. Un tad jūs varat satikt savu kārtīgi noliekto ēnas pusi vai idealizēto personu. Tāpēc situācijas, nu, droši vien mūsu vidū nav daudz cilvēki, kuri varētu teikt, ka katru dienu es lūdzu, lai saņemtu vienu pazemojumu. Vai ne? Visticamāk, nē. Nu, kurš mēs gribam, lai mūs pazemo, vai ne? Bet, nu, galīgi bez pazemojumiem arī neviens nevar iztikt, vai ne? Nu, gribot, negribot, ir jau jāsatiekt, ja. Arī tas var būt kaut kas ļoti vērtīgs. Un tāpēc droši vien dažkārt tādiem ir jānotiek, jo tie var piepeši parādīt mums pašiem sevi. Vērojiet savu reakciju, un tad jūs ļoti skaidri redzēsit, kas notiek ar jūsu apspiesto daļu ēnu, un kas notiek ar jūsu idealizēto pusi personu. Bet es domāju, vairāk par šiem aspektiem jums pēcpusdienā pastāstīs nākamā lektore, kas ir profesionāla psiholoģi. Mācītājiem jābūt uzmanīgiem, pa daudz braukt iekšā psiholoģijas jomā, vai ne? Viņi kaut ko muļķīgi var pateikt. Varbūt viņi nav izlasījuši visas grāmatas, tāpēc es tā rāmi, tā tikai līdz robežai. Tālāk par to, ko psiholoģiskie koncepti teorijas saka, jums pastāstīs Guna Berga. Šeit es gribētu pielikt punktu, un pirms uzsākam individuālo un grupu darbu, es gribētu lūgt Linārdu, viņš pastāstīs, kā tad tas viss notiks.